Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien jāierēķina no rīta papildu laiku, jo automašīnas ir jānotīra no sniega un tāpat lielā daļā valsts, kā jūs varat redzēt, braukšanas apstākļi ir apgrūtinātāki, jo ceļus klāj sniegs un tie ir slideni. Bet nu gan par aktuālo laika prognozi, kāda tā ir šobrīd un kas mūs sagaida šodien dienā. Debesis no rīta ir lielākoties apmākušās, nedaudz mazāk mākoņi ir valsts austrumos, tur jau brīžiem var manīt arī, ka parādās debesīs kāds saulstars, bet gaisa temperatūra šobrīd ir ap 0+2 grādiem Kurzemē. Valsts vidienē -2, -3 grādi, bet augstāks ir valsts austrumos, kur vietām gaisa temperatūra vēl svārstās ap -9, -10 grādiem. Un šodien vējš ir lēns. Arī dienā saglabāsies lēns vēju, bet debesis pakāpeniski no austrumiem skaidrosies. Pēcpusdienā skaidrs laiks gaidāms arī valsts centrālajā daļā, bet rietumos vēl būs nedaudz mākoņaināks. Un šodien nokrišņi arī nav gaidām. Gaisa temperatūra dienā būs ap +2, +4 grādiem valsts centrālajā un valsts rietumdaļā, bet valsts austrumos saglabāsies nedaudz vēsāks laiks, tur gaisa temperatūra svārstīsies ap 0, -3 grādiem. Arī galvaspilsētā šī diena aizritēs bez nokrišņiem, ja rīts vēl būs diezgan mākoņains, tad dienā pakāpeniski jau debesis skaidrosies un uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra būs ap +2 grādiem, bet uz vakara pusi debesīm skaidrojoties un pūšot lēnam vējam, gaiss atkal atdzisīs un gaisa temperatūra būs ap -1, -4 grādiem. Arī tālākajās dienās naktis būs augstas, īpaši valsts austrumos, kur vietām termometri stabiņš noslīdēs pat līdz -15, -17 grādu atzīmē. Nedaudz siltāks būs valsts rietumu un valsts centrālajā daļā, bet arī tur gaisa temperatūra lielākoties būs -3, -9 grādu robežās. Un arī dienās neliels sals pieturēsies valsts austrumos, bet uz nedēļas izskaņa jau pakāpenis kļūs nedaudz siltāks un nākamajā nedēļā varbūt, kad sagaidīsim arī pat pirmos +10 grādus. Un vēl pavisam īsi par aktuālo laika prognozi Eiropai. Lielā daļā Eiropas, tā skaitā arī pie mums, laikapstākļus nosaka anticiklons, līdz ar to nokrišņi ir maz un debesis bieži skaidrojās. Savukārt Atēnās gaisa temperatūra ir ap 8 grādiem un tur laiks ir lietaināks, bet Romā +13 grādi un starp mākoņiem brīžiem parādās saule. Madridē gaisa temperatūra ap +14 grādiem, bet Parīzē, Briselē, Londonā laiks arī ir brīžiem lietains, bet starp mākoņiem arī parādās saule un tur gaisa temperatūra +10, +14 grādi. Savukārt Eiropas ziemeļos augstāks, tur gaisa temperatūra -1, -3 grāds, Oslo ap +1 grādu un starp mākoņiem parādās saule un būtisku nokrišņu nav. Laika ziņās šobrīd